Sveicināts, Arti! Labdien! Kā jūties? Tagad jau labi. Jau labi. Viss ir garām, viss ir beidzies. Klausies, bet kāpēc iepriekšējos divus braucienus tu nevarēji izpildīt tā, kā trešais tev gāja? Visu dienu cīnījos ar tādu, nu, to sauc par drudža sindromu. Kaut kā uz trešo pamainīju koncentrēšanos, pamainīju taktiku starta gatavošanai un sanāca. Startā es tur tā skatījos, pa to burzmi īsti nevarēju saprast, bet tas galējais līkums bija tavējais viennozīmīgi. Kas tur bija? Pastāst. Iesildīšanās aplī, braucot, pamanīju sausu maliņu un no starta arī gāju uz to vietu. Apmierināts es ar šodienas gongu? Nezinu, kas ir ar kopvērtējumu, bet droši vien jā. Ja būs trīnieks, tad būs labi. Būs zemāk, būs slikti. Nu, trīniekā vajadzētu būt. Ir iemesls pacensties tagad? Nu, katru sacensību jau sportists cenšas. Viss atkarīgs ir no apstākļiem, no likumsakarības, no veiksmes. Nu, cenšamies katru sacensības.